Ar Latviju dančiem un dziesmām muzikanta Ērika Zepa vadībā Grobiņā tika izskandināts šovasar gaidāmais 3x3 sajiets. Tas notiks drīz pēc Jāņiem no 29. jūnija līdz 6. jūlijam. 3x3 sajietu Grobiņā rīko Laura Biteniece ar vīru Kārli Taukaču. Es esmu no Kurzemniece. Tāds arī mūsu sakars ar Kurzemi. Jā, un mēs Grobiņā vienreiz bijām ekskursijā un ļoti šī vieta iepatikās. Jo Grobiņā vienmēr visi brauc garām un neviens neiebrauc iekšā, bet tā, kad ieskaties iekšā Grobiņā, tad arī radās tā sajūta. Mēs dzirdējām, ka Grobiņā cilvēki ir jau, kas ir bijuši 3x3, kam ļoti patīk, un mēs sapazināmies un sākām attīstīt ideju. Un izrādās, ka Grobiņā ir lieliska skola, Zentes Mauriņas Grobiņas vidusskola, ārkārtīgi skaistām telpām, plašām telpām. Un tad jau tas mūsu sapnis pārvērtās tāds īstenojamāks. Un sapratām, ka varam. Es pirmo reizi nometnē biju 6 gadu vecumā, tā kā es esmu izmēģinājis tās mazāko bērnu ievirzes līdz pat visām pārējām ievirzēm, teorētiskajām, praktiskām. Un esmu strādājusi darba grupās ar savu ģimeni, ar savu izcelsmes ģimeni kopā. Vairākās darba grupās esam 5 nometnes taisījuši. Un tad ar Kārli jau, ar vīru, esam bijuši arī darba grupās. Man šis ir 10. gads, jo mēs pirmos 3x3 pamatus likām, kad es jums pieslēdzos Pelčos ar tehniskajiem jautājumiem. 15. gads. Jā. Tad 10 gadi šogad būs. 3x3 sajieta Grobiņā centrālā norises vieta būs Zentes Mauriņas Grobiņas vidusskola. Sajietā plānots uzņemt 350 dalībnieku gan no Latvijas, gan ārvalstīm, jo 3x3 sajieti tiek rīkoti visu vecumu latviešiem no visas pasaules. Mums vienmēr priekšrocība ir pirmreizējiem dalībniekiem. Viņi gan automātiski uzreiz tiek uzņemti, un pārējiem ir gaidītāju rinda. Tad lēnām mēs veidojam gaidītāju rindu, lai pēc iespējas vairāk cilvēku var piedzīvot. Mums ir pieteikušies arī dalībnieki, man nu pat arī vaicāja, vai ir no ārzemēm. Mums ir no Austrālijas, mums ir no Turcijas, no Norvēģijas, mums ir no Vācijas, no Īrijas, no Jaunzēlandes jau dalībnieki pieteikušies. Grobiņas sajieta 3x3 tēma būs Mežs. Sajieta programma būs plaša un bagāta, kopumā ieplānots ap 50 dažādu ieviržu, kurās piedalīties tiks aicināti arī vietējie ļaudis. Grobiņi mums piedāvā tādas lietas, kas nekad nav bijuši. Piemēram, mums būs smilšu skulptūru veidošana vai flautu izgatavošana vai ugunsdzēsēju sports un stafetes. Tas ir tas, ko Grobiņi var piedāvāt, un citos sajietos nemaz nav bijis. Un es domāju, savukārt tie dalībnieki, kas ir braukuši uz vairākiem sajietiem, viņiem būs ļoti interesanti, ka kaut kas cits. 3x3 sajieti jeb nometnes Latvijā notiek jau no 1990. gada, par ko ir lasāms arī grāmatā, kuras līdzautore ir laikraksta Kurzemnieks galvenā redaktore Daiga Biteniece. Kur es iepazinos ar Austrālijas latvietu Uldis Siliņu, dramaturgu un rakstnieku, kas man kļuva ļoti liels draugs. Un līdz ar to šie sajieti katram ir arī tajos, kuros es neesmu bijusi. Taisot šo grāmatu kopā ar Rasmu Zvejnieci, mēs abas, tas ir tiešām tās ļoti fundamentāls, pirmkārt, informācijas apkopošanas, vākšanas darbs, atlases darbs, rediģēšanas darbs, korektūras un vispārējais. Un kā mēs ar Rasmu to paveicām, tad mums pašām likās, tas ir kaut kas tāds fundamentāls, kas ir izdarīts. Ir tāds bukletiņš, kurā ir publicēts viss nometņu saraksts, un es saskaitīju, kad es esmu bijusi 34 nometnēs, un šī Grobiņas būs 35. Man sākās ar Alsungas nometni 1995. gadā, kad man uzaicināja taisīt avīzi. Es esmu žurnālists pēc profesijas, un es pirms tam skolā un ģimenē biju lasījusi Ilgas Reiznieces rakstu, cik tas 3x3 ir kaut kas fantastisks. Bet es biju sapratusi, ka tas ir tikai ārzem latviešiem, ka tas nav normāliem cilvēkiem. Un tad, kad man uzaicināja, es domāju, tāda iespēja. Un es piekrītu diezgan pārgalvīgi. Un tad nonākot šajā Alsungas 3x3, es sapratu, ka es ļoti maz ko zinu par to, kas tas ir. Un man bija ļoti grūti taisīt avīzi, īsti nezinot to drēbi, par ko tas ir. Bet pēc tam es sapratu, kad Alsungas nometne beidzās, es sapratu, ka tas ir tas, kas man varētu patikt. Tas man mazajām meitām arī abām patika, viņas man bija līdzi. Un pēc tam uz Viļaku jau mēs pēc gada aizbraucām, jau arī vīrs brauca līdzi. Visa ģimene faktiski. Tā tas sākās, jā. Esmu tik ārkārtīgi daudz draugus iemantojis pa šiem gadiem.
Un tas man ir devis tādu plašāku pasaules redzējumu, jo tajā laikā, kad tikko kā bija beigusies padomju laiki, tikko kā bija beigušies, kad tās sarunas, kas man bija ar ārzemju latviešiem, īpaši ar Līgu Ruperti, psihoterapeitu no Amerikas, kas vispār 3x3 izveidoja Amerikā, tādu vairāk tādu sapratni par lietām, kas pasaulē notiek, kas notiek ārpus tās vides, kurā es biju augusi un mācījusies. Un arī kontaktus, kas man ir ļoti daudz ko devušies, esmu ļoti daudzās valstīs bijusi ciemos pie 3x3 latviešiem. Viņi ir bijuši mūsu nometnēs, viņiem ir paticis un viņi uzaicinājuši man ciemos. 3x3 sajieti ir īpaši gan dalībniekiem, gan pašiem organizatoriem. Tā ir iespēja darboties, atpūsties un paplašināt savas zināšanas, veicinot ģimenisko kopību un spēcinot latviskās tradīcijas. Man tā nozīmē īstenībā to brīnišķīgo sajūtu, kas man bija ar māmu un tēti un māsām kopā rīkojot, plānojot, iztēlojoties sajietu, to īstenojot, un tā gandarījuma sajūta pēc tam, ka 300-400 cilvēki visi kopā to nedēļu piedzīvo. Tā nedēļa tiek pavadīta ar līdzīgi domājošiem, atvērtiem, ļoti skaistiem un patīkamiem cilvēkiem. Un, tas ir kaut kas tāds ļoti īpašs, ko nevar dabūt, nezinu, tur jebkurā citā pasākumā. Tas ir vienkārši jāpieredz, lai to varētu saprast, kas tas ir. Sijāuzas tautu meita dod manam ikumeļam. Sijāuzas tautu meita dod manam ikumeļam. Nesijāšu, neizdošu, netik manam prātiņam. Nesijāšu, neizdošu, netik manam prātiņam. Tagad ar ieskatīšanos acīs. Tam sijāšu, tam es došu, kas tik manam prātiņam. Tam sijāšu, tam es došu, kas tik manam prātiņam. Kas secēja mani ceļu lielu ceļa gabali, kas secēja mani ceļu lielu ceļa gabali.